Brīvdienas News. Raidījums Latvija Eiropas mājām tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājās Saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labrīt līdz Eiroparlamenta vēlēšanam tieši nedēļa. Nu, tagad man liekas, ka pēdējais laiks vispār izlemt piedalīties vai nē. Sabiedriskais aktīvists Guntis Šenkavs mūsu studija. Nu, kā jūs izlemjāt, kā vispār plānojat piedalīties? Notiks? Es pats? Jā. Es vēl, nu, godīgi teikšu, es vēl neesam izlējums, jā. Es šaubos, vai vispār jāiet uz šiem vēlēšanām, bet, nu, droši vien, kad aizies, jā, bet, nu, šaubas man ir, jā, un, nu, šaubas man ir, es domāju, ka ne jau man vienīgajiem, ļoti daudziem Latvijā ir šaubas, un es domāju, ka aktivitāte būs ļoti maz uz šiem vēlēšanām, jo pirmkārt jau, nu, ko nozīmē 8 deputāti, tur 600, cik tur fauna deputāti, jā, to es domāju, jebkurš saprot, jā, otrkārt, nu, tā plaisa, kas ir starp vēlētājiem, teiksim, jā, mums iekšējās problēmas Latvijā starp vēlētājiem un parlamentu un valdību, jā, nu, tā ir milzīga, jā. Milzīga, jā, un viņi visu laiku pakošanās, jā, viņa aug, jā. Jā, viņa aug, un pēc šīm vēlēšanām, kas tagad bija, jā, kur bija solījumu maz neliekās, jā, sadot, jā, teiksim, jā. Algas, cik es savu neaplikāmais mīnīmums, pensijas un tā tālāk. Jā, solījumu, jā, un tā vilšanās ir milzīga tagad, jā, tā kā es domāju, kad pat uz mūsu parlamentu vēlēšanām nākamajām stipri samazināsies, teiksim, jā, procents, kas ies balsot, bet pa parlamentu vēlēšanām vienīgais es gribu piebilst, kad šīs aktivitātes, kas ir no valsts puses, jā, no valdības pret Rīgas domu, jā, viņš mobilizēs tieši saskaņas vēlētājs, man ir tāda aizdoma. Jūs domājat, ka būs pretējs efekts? Jā, būs pretējs efekts, jā, un to, tas ne tikai skar, teiksim, krieviski runājušos, jā, vēlētājs, bet es pat esam sastapies, teiksim, runājis ar latviešu vēlētājiem, nu, ir pārspēlēts. Nu, teiksim, tā tauts valdā runājot, pārspēlēts uzbrauciens Rīgas domē, vēl jau vairāk, kad jautājums ir, kas notiek valstī mūsu, jā. Jā, bet tas neizslēdz, ka to arī bija kaut kādas nelikumības? Nē, nu tas, protams, ka neizslēdz. Jā, droši vien, kas saka, tiesības sargājušās institūcijas tiks galā šiem jautājiem, droši vien, ka tur ir kaut kas saskaimots viens otram, vienam otram, varbūt tur skaidrais saprāts mazliet ir aptumšojies, jā, un pārāk daudz atļāvis, droši vien, kad ir, jā. Bet kas notiek valstī jautājums, vēlreiz es uzdošu, jā. Kas notiek valsts mērogā, jā, ministrijās, valsts kontrola tagad, jā, nepārtraukt valsts kontrola vērš uzmanību, jā, uz visādām lietām, jā, un tur ir klusums. Ja, tas vēlētājs uztrauc ļoti. Ja. Līdz ar to, teiksim, pretējais efekts, es domāju, būs saskaņas vēlētājs. Bet jūs domājat, ka šajās vēlēšanas būs kaut kāds protesta balsojums, jeb vienkārši cilvēki pārsvarā neies? Ja es nedomāju, ka protesti būs. Pret ko te protestēt, teiksim? Vienkārši neies, ja viņi vīlušies politiķos. Viņi smagi vīlušies politiķos, jā, un kā jau mēs tikko runājām, nu, tā plaisa viņai ir milzīga. Tāpat nav plaisa. Tā ir, tas ir bezdibens, jā, teiksim, kas veidojās, jā, starp mūsu parlamentāriešiem valdību un vēlētājiem. Jo tā kā, tā ir kaut kas jādara tikai, nu, es nezinu, ko reāli var izdarīt. Vadīgi savu, man gatavas formulas nav. Bet jūsuprāt, tas vidējs vēlētājs daudz maz zina, ko nodarbojas Eiropa parlaments, kādas ir viņu pilnvaras, varbūt vajadzēja šeit kaut kā piestrādāt, jā, vispār izskaidrot? Nu, šeit, es domāju, pat jāpiet no vienas puses objektīvi, jā, no otras puses arī subjektīvi momenti pastāv, jā. Objektīvi, nu, ko var 8 vēlētāji, respektīvi 8 parlamentārieši izdarīt Eiropas parlamentā? Nu, nevar. Tas ir objektīvs moments. Ja teiksim, viņi nevar cīnīties ar Grandiem, ar Vāciju, ar Franciju. Varbūt kaut kādas ļoti sīks, nebūtisks jautājums. Ja? Viņi var mēģināt tur pie alus glāzes, teiksim, kaut kur bārā sarunāt tur, ja? palīdzēt un tā tālāk. Ja? Bet man neviens neiestāvtīs, ka būtisks jautājums, ka tās lielvalsts ies pret savām interesēm, daļ kaut kāds sīks Latvijas. Ja? Nu, tas ir objektīvs moments. Tur neko nevar darīt. Bet ir arī otrs moments. Nu, savrotiet, mums politikā ir parādījusies jauna tendence, ja, kad ar vien mazāk
nāk iet iekšā politikā talantīgi cilvēki. Tā, viņi vienkārši baidās, jā? Tieši tā, viņi baidās par savu reputāciju, jo politiķi ir tā degradējušies, teiksim, jā, kad vienkārši gudri cilvēki, kas ir nodarbināti pietiekoši savā sfērās, jā, no priekš, kam viņiem tur līst, jā. Līdz ar to es neredzu nevienu tādu zvaigžņotu politiķu, kas tagad piedāvājās tikt ievēlētām Eiropas parlamentā. Es neredzu nevienu zvaigžņotu politiķu, jā. To, ka viņi tur viens otrs īpaši pieredzējuši, ja politiķi it kā pieredzējuši, jā. Pieredzējuši viņi ir, jā. Bet jautājums, kas viņam galvās ir, jā. Nu, bet tie jaunie spēki mēs jau redzējām, ka bijušiem vēlēšanam. Tā viņi vismaz sevi nu, pozicionē. Kā tad? Viņi vai nu dzīvo paši savās ilūzijās dzīvo, vai nu viņi nekaunīgi melo. Divi varianti, jā. Nu, es vairāk steicos uz otro variantu. Nekaunīgi melo, tāpat kā pirms mūsējiem vēlēšanām parlamentu, teiksim. Tieši tas pats, jā. Tā kā, nu, tāda situācija, neko nevar darīt. Ņemot vērā, kā jūs to, cik es sapratu, aktīvi darbojoties Latvijas basketbola savienība, nu mēs jau zinām, ka ir grūtības piesaistīt tagad to sponsoru naudu, ja, to ziedojumu sportam. Vai ir, jūsuprāt, ir kaut kāda iespēja varbūt pretendēt uz Eiropas Savienības fondu naudu, jo nu, sports, nu tas ir, teiksim, tā veselīgas dzīvesveids pirmkārt, jā. Nu, protams, es godīgi sakot, es neesam īsti iedziļinājies tajos Eiropas likumdošanas dažādos tur normatīvos dokumentos, jā, bet cik es zinu, cik man ir informācija, kad uz sportu un Eiropas tieši uz sportu, jā, nav iespējams neko piesaistīt. Varbūt uz kaut kādu infrastruktūru, ja tikai, jā? Nu, vienīgi infrastruktūra, kāda sportzāla, un arī nevis atsevišķi sportzāla, teiksim, uzcelt, bet pie vispār izglītojušām skolām, jā, tas jā, tas ir, laikam, iespējams, bet uz to jau mums politiķiem pieteikt daudz cits problēmas, viņi par tādam nedomā, par sportu nedomā. Jūsuprāt, vai jums nešķiet, ka Latvijas valsts atdeva pārāk daudz pilnvaras Briselē? Jā, ot, jūsuprāt, jo mēs zinām, ka uz to rekinā arī aug visa Eiropas Savienība, to eiroskeptiku kustība, kur cilvēki teica, ka tāda Eiropas Savienība mums nevajag. Saprot, labi, kas... Šis jautājums priekš manim ļoti tāds sapīgs, teiksim, jau jūtīgs, jo tā kā uzvadās mūsu politiķi Briselē, ja, un ne tikai Briselē, arī Amerikas Savienoto valstu priekšā, ja, es jau to sāku uztvert kā personīgi, teiksim, jau personīgi pazemojam, aizvainojam. Ja. Mēs, kā lai pasaka, mēs bieži vien pat skrienam vilcienam pa priekšu. Mums vēl nekas nav tā konkrēti norādīts, ir tikai mājienas iedots, ja? Un mēs jau izpildām. Ja? Un tas ir tik pazemojoši, ja? Tik pazemojoši, ka man ir vienotrais kauns par Latviju, teiksim. Ja? Vienkārši kauns, ja? Un kā jūs teicu, uztveras to personīgi. Ja? Kadreiz neapšaubām Padomju Savienībā, kad bija, ja? Mēs, protams, mēs bijām atkarīgi no Maskavas. Ja? Bet tajā laikā es tik pazemojos stāvokli kaut kā neesmu piefiksējis, varbūt tāpēc, ka es vēl nebiju tā īsti, nu, teiksim, no briedza dzīves pieredze iespējams, ja? Bet cik es atceros, tad Maskava mūs, nu, Baltijas valsts, ja, priekš Maskavas mēs bijām kā rietumu izkārtni, teiksim, ja, viņi bieži vien uzsvēra, kad Baltijas valsts, tas ir mūsu, teiksim, ja, nu, kā lai pasaka to, nu, nu, viņi pat tons viņiem bija tāds, nu... Avangārda gan. Jā, avangārds, jā, un kā paraugs tādī, teiksim, jā, Baltijas valsts, teiksim, jā, citām Padomju Savienības valstīm, jā. Tad tagad es jūtos, ka, nezinu, trešās šķirus, teiksim, jā, valsts pārstāvs, kā mēs uzvedāmies Briseles priekšā un kā Brisele pret mums izturās. Nu, kaut vai ņemam tos pašu lauksaimnieku, teiksim, jā, dotācijas, teiksim, vai fondus. Tas ir viens no fundamentāli jautājumiem, arī šoreiz debāts, arī visi kandidāti. Īpaši priekš Latvijas, jā, ja mēs esam vienmēr bijuši lauksaimniecības, teiksim, zemē, jā, un tas ir ļoti sāpīgi, to visu redzēt, dzirdēt, jā, nu ļoti sāpīgi uzsver, jā, tā kā jūs domājat, ka datācijas tas varētu būt viens no prioritāta vispār. Nu, protams, nu, tas ir viens no prioritātiem. Tur ir prioritācija šis jautājums, tur vesela rindeli. Bet kā jau es teicu, nu, ko nozīmē un ko tas dod, ka mēs nosakām prioritātes? Jā, nu, jāskatās reāli, nu, nebūs mums iespējas, nu, nekāds. Jā, iespaidot, jā, mums par labi kādu jautājumu, tādu globālu jautājumu lemšanu. Jā. Gribu arī pajautāt, jo mēs zinām, ka tuvojas ne tikai Eiropa parlamenta vēlēšanas, bet arī prezidenta vēlēšanas. Es zinu, ka jums visu laiku bija tāda strikta pozīcija, ka tomēr jādod tās tiesības tautai vēlēt
prezidentu? Arī ļoti tāds jūtīgs un ļoti būtisks jautājums, jo es absolūti neticu, ja, un jo tālāk mēs ejam, ja, kā attīstās, teiksim, kā uzvedās mūsu politiķi, ja, ja vairāk es sanāku pie pārliecības, ja, kad mēs tādā normālā demokrātiskā ceļā izmainīt neko nevaram. Ja. Tāpēc jau nav pavēli, ja, teiksim, tad ir pēdējais laiks kaut ko domāt pie satversmes izmaiņām, ja, un beidzot ļaut tautai pašai izvēlēties prezidentu. Ja? Un nav cits izvēles, bet, protams, ar palielinātām pilnvarām, loģiski, ja? Ar palielinātām pilnvarām. Un tad var būt, ja paveiksies, protams, risks ir, ja, ja paveiksies, kad ievēlēs tautu tiešām reāli, ja, drosmīgi gudru prezidentu, ja? Tad var būt, ka var kaut ko pamainīt. Bet nav, ka nav jau pavēl, tā tur man šaubas, teiksim. Jā. Tā kā man šāda pārliecība ir viennozīmīga, un cita ceļa nav. Tikai mūsu politiķi, es neticu, ka viņi uz tādu scenāriju izies. Nu, neizies. Viņi darīs visu. Kaut gan pirms vēlēšanām runāja, ka tomēr... Nu, sen jau runā pirms vēlēšanām, sen jau. Tas pats Mārtiņš Bondars sen, kad 10 gadu atpakaļ, kad viņš tikko atkal aktīvi ienāca politikā iekšā, jā, un pat viņš runāja par šo te scenāriju. Un pagājuši 10 gadu un klusums. Klusums. Bet kā jūs vērtējat tos trīs kandidātus, ko tagad nu, nosauca Levita kungu, ombudsmenu un arī... Nu, ziniet, pa Levitu man ir grūti spriest, teiksim, negribētos pārspēlēt kaut ko, ja es nezinu, kā cilvēki. Ja? Grūti spriest. Ir šaubas, ka viņš tomēr ir nav Latvijā, kas saka, audus nav, nezinu, visu to Latvijas, kas saka, nu... Situācija arī mentalitāte kopējo, ne tikai latviešu mentalitāte, ja. Un tāpēc tur man ir šaubas, ja. Bet man viens no viņiem ļoti simpātisks ir. Bet, nu, protams, viņš ir sevi izvirzījis tur mazliet, nu tā, it kā, lai būtu tiešām demokrātisku procesu vai kā, un uzuparējies. Vismās nodošanās kaut kāda konkurencija. Pat varbūt uzuparējies viņš, ja. Ja, protams, ka viņi neievēlēs, ja. Didi Šmits. Šis cilvēks man ir ļoti simpātisks, uzsver. Viens no retajiem politiķiem, viens no retajiem. Pie šitā te deficīti, jā, personālī. Deficīti. Pietiekami jauns, jā. Ja viņš ir pietiekami jauns, viņš ir gudrs neapšaubām. Jā, tur par visām porām lien ārā, teiksim, viņa pragmatiskā domāšana, jā, un uztvere reālās situācijas uztvere, nevis pareizās teorijās viņš dzīvo, jā, bet reālās situācijas uztvere, kāda ir Latvijā, tādā plašā nozīmē, jā. Un, bet nu, viņš, protams, viņš, tur Levits ir nolēmts, kad ielēlēs, viss būs kārtībā. Tā, ka jūs domājat, viss būs pēc plāna. Pēc plāna, bez šaubām, teiksim, un pie tam es vēl pie šī jautājuma varu uzsvert tādu lietu, ka manā saprindās tā runā, nu, šī valdība jau ilgi nenaturēsies, gan jau atkal tur, viņi tur sakašķēsies un tā tālāk, jā, un nāks citu un viss. Es gribu uztvert vienu lietu. Šī stabilākā valdība, ja, no visām valdībām, kas ir bijusi līdz šim. Tā kā viņi var ilgi noteikti strādāt. Noteikti negudrākā, bet stabilākā. Jo viņi apzinās, viņi nav tik aprobežot, lai viņi neapzinātos reālo situāciju. Ja notiks pārvēlēšanas, ja ārkārtas vēlēšanas, ja, viņus neievēlēs. Pēc šiem solījumiem, ja, ko viņi sasolījuši, no, protams, viņi neievēlēs. Un viņi turēsies kopā līdz pēdējiem brīdiem. Mhm. Runājot vēl par Eiroparlamenta vēlēšanam, nu, jūsu prāt, kāpēc daudzas partijas arī īpaši varbūt jaunas, nu, pieņemsim, jauna konservatīva, jeb KPV, LV, tomēr viņi nolēma, ka līderi nestartēs, ka viņi tur aicinās, es nezinu, malas kaut kādas politologus, vēl kādas. Nu, tur, nu, es arī tos cilvēks tā tūplānā nepazīstu no šīm jaunajām partijām, kas tur ir sasolījušies vairāk, ja? Jā. Tūplānā ne, bet ir pēc loģikas spriežot tāds, nu, tie cilvēciskās loģikas. Man liekas, ka viņi apzinās, ja, kad viņus pašus pēc šiem solījumiem, ja, viņu līderus, nu, noteikti neievēlēs, ja? Tāpēc viņi mēģina no malas piesaistīt, nu, tāda sabiedrībā daudz man zināms cilvēks, ja? Protams, interesanta figūra ir Ijaps, ja? Mm-hmm. Ijaps, interesanta figūra, ja? Bet viņš nepārstāv šīs partijas, viņš pārstāv laikam patīstībai pārējām. Un, nu, viņi cenšas tā aiziet no situācijas, ka varbūt, kad varbūt šādas personālijas, ja, ievēlēs, kas, teiksim, nav konkrēti paši solījuši neko, ja? Nu,
Tā es domāju, bet tas ir tas mans... Tas ir interesants gaiņas, vai ne? Nu, tas ir... Viņi ir kā jaunas sējas, jā. Nu, jā, bet viņi apzinās, ko viņi sadarījuši, jā. Viņi tagad šos gadus izmantos, teiksim, nu, lai atrisināt savus jautājumus, es domāju. Mm-hmm. Pabalsts tur būs. Jā. Grūt. Jā, mēs vēl runājam par tiem solījumiem, jā, bet nu, tie, kas solīja tagad stāsta, nu, redziet, mums ir objektīva situācija, tūks jau naudas, nevaram, es, teiksim, tā, rīt pie brokastiem jau uzreiz tu pacelt to minimālo augu un aplikamo minimumu un tā tālāk. Nu, tā ir nu, jau pierasta klasiska, teiksim, jā, politiķu demagoģija, retorika un blefošana, un, nu, ja tā jau mēs esam pieraduši, teiksim. Ko viņi ļoti labi prot, ja? Tas ir atrunāties, atrast iemesls, ja? Kāpēc to un to nevar izdarīt, ja? Nu, to viņi perfekti prot, tas ir tur cepra nost, ja to, nu, bet perspektīvu nav. Un arī jūs jau pieminējat to saskaņu, nu, cik es sapatu, arī starp viņu vēlētājiem ir daži uzskati, viena uzskata, ka vajadzēja Ušakovam, ja, cīnīties līdz galam, nevis to it kā bēgt uz Briseli, otrie uzskata, ka viņš ļoti pareizi izdarīja, jo skaidrs, ka šeit viņam, nu, nedos tālāk darboties politika, un tad viņam jau jāiet, teiksim, uz tādu augstāko Eiropas Savienības līmenī un tu jācīnas jūsu viedokļu šajā. Nu, nu jā, nu es nepretendēju būt politologam, teiksim, tā nav mana sfēra, bet nu atkal tāpat loģika, ja izvējot no loģikas. Nu, Ušakovs ir tik tālu iedzīts stūrī, ja, tik tālu, kad es viņu cilvēciski ļoti labi saprotu. Ļoti labi cilvēciski es viņu saprotu, teiksim, ja. Un varbūt viņš aiz nogurumu, ja, nu cik var, teiksim, ja, paciest, ja, šāds uzbrauciens, ja, aiz nogurumu. Varbūt, ka viņam ir kaut kāds plāns X, teiksim, ja, ko mēs nezinām, ja, un kas nāk sārā, teiksim, mazliet vēlāk, ja, uz vēlēšanām vietējām. Grūti pateikt, es saku, es neņemos tas priesti, un kāds, nu, viņš Bet saprot es viņu, teiksim, rīcību. Es ļoti labi saprotu, tīri cilvēciski, jā. Mm-hmm. Mēs zinām, ka jaunas vienotības pirmais numurs ir Eiropas Savienības komisārs Valdis Dambrovskis, kas arī, cik es sapratu, pretendē arī uz otru termiņu, lai tur palikt Eiro komisijas sastāva. Jūsu viedoklis? Par Dambrovski. Nu, tur ir jācerās nesenā, vai jau cik, jau diezgan sen, jā, 6 gadu vēsturi, jā, par to Maksimas traģēdiju, ka viņš tur ļoti pēlaini forši ar asarām acīm, teiksim, atkāpās no premjera, ja? Un no seviem, teiksim, tādu, izveido kā upuru, teiksim, tādu tēlu, ja? Bet man liekas, ka tur arī bija tīri pragmatisks aprēķins, ja? Un viņš savu panāc, ja? Viņa tēls kā upurs, ja? Nu, tika nu, ievēlēts un kļuva par komisāru Eiropa parlamentā. Tā ir ļoti labi, ziltvietiņiem. Bet vai viņš, to, kad viņš neapšaubām, viņš nav pelēkais, teiksim, kaut kāds tur, nu, pelēcīgs personāšs. Viņam neapšaubām ir zināms dotības, jā, un viņš gudrs cilvēks vispār. Protams, jā. Jā, bet man viņš atgādina tādu tipisku tādu karjeristu tēlu, jā. Ar tādiem esam dzīvē sastapies, es domāju, ka es nekļūdos bieži, ja, tipiski karjeristi, ja, un vai viņš kaut ko grib, un galvenais vai spēja, ja, Latvijas jautājums risināt, es ļoti šaubos par to. Jūsuprāt, vai mēs esam gatavi nu, tam, kā nu, beigsies tas Eiropas Savienības nauda, tie fondi, cik es sapratu, viss jau iet uz beigam to šis periods kārtējas, un pēc tam jau mūs jau brīdināja, ka, protams, būs kaut kāda nauda, bet nu jau nebūs tik liela apjoma. Ziniet, par šo jautājumu man ir pat bail runāt un domāt par perspektīvu gaidāmo, ja. Kas notiks ar mūsu ceļiem, ka beigsies Eiropas struktūra fonda, ja. Tas jautājums ir numur viens, un, protams, vispārējie jautājumi, ja. Man pat, es baidos par šo perspektīvu, jo es domāju, ka tādam scenārijam, kad beigsies struktūra fonda Eiropas, Vai ļoti samazināsies. Es domāju, ka viņi nebeigsies, bet stipri samazināsies. Vai mūsu valdībai ir plāns B? Es ļoti šaubos. Ļoti šaubos. Nav plāna B. Un kas tad notiks? Nu, es domāju, ka mēs vienkāršā tauta to jūtīsim uz savu sādus ļoti smagi.
Dabūt, tad nodokļi un tā tālāk. Cēlis nodokļis. Jā, tieši tā, jā, tā kā, bet es sāku par šo, man pat bail domāt par šo perspektīvu. Varbūt tāds pēdējais jautājums, nu, runājot arī par sportu, par jums tādu tūvu tēmu, vai jūsu prāt, ko tagad jādara, vai tomēr atkal piesaistīt tos ziedotājus, tos uzņēmējus, kas patiešām ir gatavi atbalstīt sportu, saprotot, nu, ka tās ir ļoti zīmīgi un svarīgi vispār priekš Latviju? Nu, protams, ka ļoti svarīga šī tēma ir, jā, sporta tēma, īpaši bērni jaunieši sports, jā. Īpaši bērni jaunieši, lai bērni nebūtu uz ielām, jā, teiksim, ar visām tām negācijām izrietošām ielas bērniem, bet būtu zalēs, jā, bērni, nodarbotos ar veselīgu un dzīvesveidu attīstītos un tā tālāk. Bet valsts ir, kas saka, pieņēmus likumus tādas, kad šajā virzienā, kad ar vien grūtāk, praktiski neiespējami ir piesaistīt īpaši uz bērnu jauniešu sportu uzsver, jā, neiespējams piesaistīt sponsors, jā. Tie nodokļu atvieglojumi, kas bija agrāk, jā, tie ir beigušies, un uz šobrīd pārunas iet visos līmeņos, sākot no Latvijas Olimpiskās komitejas un uz leju, jā, federācijas, jā, ar sponsoriem, un situācija praktiski bezcerīga, jā, vienīgais, teiksim, ir variants, kad cerēt uz mecenātiem, jā, mecenāts un sponsors, tas nav viens un tas pats, jā, jā. Man, uz tiem, jā, uz tiem, tie vēl, necelot ne uz kādiem atvieglojumiem, tieši tā, jā, tieši tā, jā, viņiem neinteresē, un reklāma nekas, jā, un tie, kas tiešām, nu, ir iekšā tajā, ar savu pārliecību tajā jautājumā, teiksim, jā, un saprot, vienkārši ziedo naudu, jā, ziedo naudu, vienkārši, jā, bez neko neprasot pretī, bet tāda ir ļoti maz, protams, jā, līdz ar to šajā jautājumā arī situācija ļoti tāda dramatiska, nu, gandrīz vai bezcerīga. Tas ir, saprotu, ne tikai basketbolu. Ne tik, nu, protams, ka ne tikai basketbolu. Kopumā sportā, es saku, Latvijas Olimpiskā komiteja ļoti uztrauksies, jā. Un visas federācijas un sporta organizācijas. Tā kā, nu, tā, bet, nu, ko mēs varam gaidīt no politiķiem šiem, kas tagad ir ievēlēti. Šeit, starp citu, man nāk prātā, es gribu nocitēt vienu esošo politiķu, kas patreiz ir, jā, es gribu nocitēt, jā. Mārtiņa Bondaru. Nesen vienā žurnālā, kad Saimas komisijas, budžeta komisijas priekšsēdētājs. Tieši tā, jā. Es gribu nocitēt viņu, uzsver esošo politiķi, jā. Vienā intervijā žurnālām, jā, pāris mēneši atpakaļ. Viņš konkrēti pateica, pavisam konkrēti, ka mūsu valstī pastāv balto apkaklīšu organizēt noziedzību. Nu, ziniet, ja to saka esošais politiķis, ja, nu, valdošās koalīcijas, ja, tad ko mēs varam no šīs valdības gaidīt, pa kādu atbalstu bērnu jauniešiem? Viņiem prevalē personīgās intereses, politiskais egoismas plus personīgās intereses. Viennozīmīgi prevalē šie jautājumi. Tā kā mēs neesam, kas saka, mēs neceram sporta struktūras, ja, neceram. Kad šīs valdības laikā kaut kas pozitīvi atrisināsies šajā virzienā. Nu, gaidīsim, jo, cik es sapratu, ministra prezidents tā deva tādu maienu, ka tomēr viņa domas šajā virzienā, kā tomēr šo situāciju, nu, vismaz uzlabot, lai būtu uzņēmējiem kaut kāda, nu, vēlme, interese palīdzēt sportam. Paldies, Gunti Šenhovs bija mūsu studijā. Paldies. Okay, paldies.